Pilsētu plānošanas un būvniecības departaments nodeva pilsētnieku apspriedēju projektu par divu vēsturisku ēku pārbūvi, kas atrodas Rīgas ielā 49A un 51. Tuvākajā perspektīvā šeit plāno atklāt tirdzniecības pasāžu. Dotajā momentā runa iet par trīs divstāvu ēku rekonstrukciju, vienas no kurām logi vērsti uz pilsētas galveno ielu. Divas pārējās ēkas atrodas pagalmā. Uz šodien dienu visas celtnes ir avārijas stāvoklī. Sekojot projektam, visas trīs ēkas plānot savienot ar divu eju palīdzību ar stikla jumtu. Viens no tiem būs jau esošās arkas turpinājums, bet otrs atradīsies pagalmā. Savukārt ēku fasādes, kas atrodas zem valsts apsardes, būs atrestaurētas. Izteikt savu viedokli un saņemt papildus informāciju par projektu var līdz 2015. Gada 16. Janvārim. Pilsētas domā pēc adreses Krišjāna Valdemāra 1, pašvaldības mājas lapā daugavpils.lv vai arī pilsētplānošanas un būvniecības departamentā pēc adreses Raiņa iela 28. Projekta prezentācija notiks 2015. Gada 6. Janvārī 16.00 pilsētplānošanas un būvniecības departamenta ēkā.